Asinsspiediena un sirdsdarbības regulēšanas kompensējamās zāles ikdienā lieto 10 000 hronisko pacientu. Iedzīvotājiem ar tādām diagnozēm, kā piemēram sirds mazspēja, paaugstināts asinsspiediens un vēl citām, valsts šīs zāles kompensē 75% apmērā. Lētāko kompensējamo zāļu paciņa pacientam izmaksā virs 2 €. Taču šo zāļu vairākās aptiekās pašlaik nav. Izbeigušās 2 lētākās zāles. Nelielam eksperimentam Panorāma apzvana vairākas aptiekas. Aptiekā? Labdien, es gribēju jautāt, vai pie jums vēl ir nebivalola zāles asinsspiedienam un cik tās maksā? Nebivalola man nebūs. Mūsu aptiekā nav nebivalola. Nav noliktava nebivalola. Es nezinu, kur būs. Nebivalola nav. Aptiek, lūdzu. Labdien, es gribēju pajautāt, cik pie jums maksā un vai ir pieejamas tās asinsspiediena zāles nebivalola? Citā aptieku ķēdē vēl ir dažas paciņas palikušas. Ir arī alternatīvi medikamenti. Tie ir dārgāki. Tātad tās ir tomēr dārgākas labi. Jā. Tas pirmais, ko es teicu, tas ir referents medikaments lētākais. Nacionālajā veselības dienestā situāciju vērtē kā normālu. Manuprāt, nekāda īpašie iztrūkumi šobrīd nav. Zāļu, kā teikt, pieejamība ir dinamiska vienmēr. Jebkurā brīdī kāds var būt medikaments un kāds var nebūt. Kopš decembra beigām, janvāra sākuma, 2 asinsspiediena kompensējamo zāļu lētāko ražojumu nav zāļu lieltirgotavās, tātad aptiekas, kurām to nav, tās arī nevar pasūtīt. Ir pieejams nākamais lētākais medikaments, ko valsts arī kompensē, bet tas pacientam izmaksās 4 dārgāk. Un ir arī alternatīvas zāles, ko valsts nekompensē. Parasti, kad tiek skarta šī te kompensācijas sistēma, tad, protams, tas ir arī jautājums par līdzmaksājumu. Un tad lielākā daļa pacientu, kuriem kompensējumās sistēmas ietveros, ir tātad mazāk šis līdzmaksājums. Tad, pat ja zāles ir pieejamas, bet konkrētais medikaments nav iekļauts, tad daļai arī tas ierobežo to zāļu faktisko pieejamību. Šodien notikusi tīkšanās starp valsts iestādēm un abu pašlaik lieltirgotavās neesošo medikamentu ražotāju Latvijā pārstāvjiem. Vienas zāles sola piegādāt 6. februārī, otras 1. martā. Ražotāji esot mudināti rast ātrākus risinājumus. Par to, kad un kādas būs kaut kādas nākamās piegādes, to jautājumu risina šie zāļu ražotāji, kuri šodienas rītdienas laikā apzinās pārējās valsts, no kurām varbūt varēs ievest vēl šo medikamentu. To viņi plāno noskaidrot līdz pirmdienām. Kur lētākās zāles vēl ir pieejamas, var meklēt dažādās tiešsaistes aptiekās. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.